Sveiki! Travel logs diemžēl ir atcelts, jo lidojums uz Ēģipti nenotiks. Viss ir atcelts, viss pasākumi ir atcelti, viss ir ierobežots. Nāksies iztikt ar pastaigām te patās un varbūt paceļosim mazliet tepat pa Latviju. Te jau redzēs, kas sanāks un ejam pastaigāt līdz jūrai. Diemžēl atcelts, nāksies iztikt ar tādu veidu video. Līdz nākošajai reizei, spiediet laiku un subscribe!